Skolu tīkla reforma šā gada budžeta kontekstā netiks skatīta, par to vienojušies valdošās koalīcijas pārstāvi. Jautājums politiskajā darba kārtībā bijis jau ilgāku laiku, pret to iebilstot vietējām pašvaldībām. Par tematu Saeimā gaidāmas paplašinātas diskusijas, kas notiks pēc apvienotās saraksta aicinājuma. Šim likumprojektam būtu jāiecer Saeimu trīs lasījumos normālā kārtībā, lai mēs visi kopā saprotam, ka šīs reformas ir tiešām nepieciešamas, viņas ir pierādītas, un tādējādi arī mēs varam virzīties uz priekšu ar vienu mērķi, lai izglītības kvalitāte reģionos, tai skaitā, būtu augstvērtīga, un galvenais, lai viņa būtu reāli pieejama. Ar vienkāršu neretu skolu aizslēgšanu un šo resursu novirzīšanu citām skolām pedagogu atalgojumam, mēs nevaram garantēt, ka mēs sasniegšam šos mērķus. Valdības vadītājs Krišjāns Kariņš šodien akcentēja reformas nepieciešamību, paužot, ka daudziem tas ir emocionāls jautājums. Tomēr valsts galvenais uzdevums ir gādāt par izglītības kvalitāti, neatkarīgi no tā, kur bērns dzīvo, tā sacīja premjers.